Valdez, Valdez. Este es nuestro Cynex, Cynex, hacia usted Cynex. Alright, alright. Vamos, Cynex, like a marca, moms. Es ļoti ceru, ka mēs jums patikām, jo jūs mums ļoti patikāt. Galvenokārt tāpēc, ka jūs nemetāt nekādas cietus asas priekšmetus uz mums. Un es ceru, ka mūsu tā kā attiecības turpināsies arī pēc šī koncerta. Mēs bijām, mēs esam Head of Band, man bija banda. Un ja kas, pēc piekdienu vietā mēs arī visu uzspēlēsim. Tad no tiem, kuriem nav slinkums, tie var atnākt turien arī. Liels paldies arī! Liels paldies organizatoriem! Un liels paldies visām bandām, kas ieradās un kas neieradās. Lai jums jauks vakars, iedzeram alu!